Gaisu piepilda dobjas skaņas, kas reizēm atgādina lauvas rēcienus. Pēc mirkļa no dažādām pusēm atskan sāncenšu atbildes saucieni. Buļļi pulcējas riesta vietā, lai cīnītos par govīm un tiesībām radīt pēcnācējus. Rudenī pirms riesta ragi ir kļuvuši cieti un pārvērtušies draudīgā ierocī. Kura govs kuram tiks? Un tad viņi, protams, badās ar tiem ragiem un bauro visu laiku un mēģina tā kā iegūt sev to vietu. 4-7 lielākais man ir bijis, ka 9 tā kā sanāk vienā vietā. Un tad tur iet ņigu ņegu. Viņi sadala teritoriju un tagad pieņemsim tas būs, ka viņš tur tad visu laiku bija kaut kādu nedēļu apmēram. Viņš tur pa to pļāvu, bauroja un ņemās, bet atnāca viens cits un acīm redzot viņš dabūja kavienu no viņa. Jo vairāk viņš tagad tikai krūmos paliem un laukārā vai nedēļ. Un tas otrs tagad tur ar tām govīm šefte. Lai ķertu skaistus dabas mirkļus, fotogrāfs uz mežu zvādes pusē dodas ik rītu. Man ir viens priedus, kur es bildēju no 17. Gadu. Viņš katru gadu nāk uz to konkrēto vietu un nekur citur. Nu, sajūts ir fantastisks. Tas troksnis viss, tas rīts, dzestrums, migla. Pagaidām augstākais ir bijis 4 grādi, un kad no saule tu sāks lekt, un tie buļļi visi ir uzvilkušies. Bauro ar ragiem visi tos krūmus lauž nost. Vietām ir tāda, ka tur tā kā kara laukā izskatās. Precību sezona ir laiks, kad staltbriežiem var tikt klāt tuvu. Tikko bauris beigsies, ragaiņi atkal būs tramīgi un tik tuvu redzēt varēs vien, ja sēdēs nomaskētā slēpnī. Kā stāsta Māris Kreitsbergs, briedis dullumā var nepamanīt cilvēku, taču briežu govis, kuras uzturas turpat un vēro kaujas, gan var ātri ieraudzīt un celt trauksmi. Galvenais – nekustēties. Tuvākais ir noteikti tā, ka roku var aizsniegt, bet tā vidē ir kaut kādi 30 metri. Es vaktēju kāds vējuši un tad ir veiksmīgi jātiek iekšā tā kā pozīcijā apstāties un tā, lai tie brieži tā kā neaizdoši visu laiku. Tā kā uz skatuves, lai viņi būtu, un es no malas kā skatītājs. Ir, protams, arī tāds, kas ir zaudētāji, arī šitas pēc tam kļuva pa zaudētāju. Jo es viņu nākamā dienā pēc tam bildēju, un bija pārsīs status, un deguns bija cīņā kaut kur cietis. Un attiecīgi vairs uz lauka viņš principā vairs nenāca. Riests ilgs līdz oktobra sākumam, bet pēc apmēram 8 mēnešiem spēcīgākā staltbrieža harēmā dzims briedēni. Pēc valsts meža dienesta vērtējuma Latvijā mitinās 69 tūkstoši staltbriežu. Šo dzīvnieku populācija valstī ir stabila, bet ar tendenci samazināties. Judita Čunka, Latvijas televīzija.